Pēc divu gadu pārtraukuma Ķīpselā atkal pulcēs grāmatizdevēji tradicionālajā Latvijas grāmatu izstādē. Šogad izstāde eksponēta vienā paviljonā ar izglītības izstādi skola, kas neapšaubām radīja lielāku kļadu un palielināja apmeklētāju skaitu arī pie grāmatu stendiem. Šie grāmatu svētki visiem, kam patīk lasīt, un varbūt tiem, kam vēl nepatīk, bet kas vēl tikai meklē savu pirmo īsto grāmatu. Nu, tā ir īstā reize šeit Ķīpselā. Tu var izdarīt. Visi tie, kas iepriekšējos gados regulāri ir piedalījušies ar lielākiem vai mazākiem stendiem, katrs pēc savas izvēles un iespējām arī šeit ir. Spriežot pēc tās kņadas, kas ir Pētergaiļa stendā, mēs tiešām esam priecīgi, ka cilvēki joprojām lasa ir interesi par grāmatām, par bērnu grāmatām, par pieaugušo grāmatām, par mācību literatūru. Tiešām ir liela interese. Ar savu jaunāko veikumu izstādē piedalās vairāk nekā 30 grāmatu izdevēji. Interesentiem pieejams arī senāk izdotas grāmatas par ievērojumu zemākām cenām nekā grāmatnīcās. Īpaši apmeklēts bija Rīgas centrālās bibliotēkas iekārtotais grāmatu maiņas punkts. Tur šogad pieejams vairāk nekā 4000 grāmatu. Atsaucība ļoti liela, neskatoties uz to, ka šogad ir arī ieejas maksa dārgāka. Šobrīd vairāk nes, protams, tā ir literatūra, tā ir, ja? Un faktiski ir dažādi, jo pērles arī var atrast visādas, un cilvēki ļoti priecīgi par to, ka ir šī iespēja mainīties ar grāmatām. Cena ir liela nozīme. Jā. Un kas ir jūsu interešu lokus? Grāmatas angļu valoda un personiskās izaugsmes grāmatas. Tik daudz cilvēks, es tiešām ilgstoši nebija redzējis. Es nezināju, ka ir tik daudz bērnu. Tiešām, man likās, ka Latvija ir tukša, tā nav. Tātad perspektīvas ir. Man bija Zanderes grāmata viena, ko es gribēju nopirkt, bet es nevaru atrast. Breži ir nopirkts. Trīs dienu garumā apmeklētāji izstādē varēs ne tikai iegādāties grāmatas, bet arī baudīt bagātīgu kultūras programmu. Ik pa stundai apmeklētāji uzmanību piesaistīs kāds pasākums vai tikšanās ar grāmatu autoriem un izdevējiem. Kņadu Latvijas grāmatu izstādē izbaudīja arī Līga Gaigala un Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.